Atrodamies Ogres novada Madlienas pagastā, 54. Kaujas atbalsta bataljona teritorijā. Noslēdzās divu dienu mācības 54. Kaujas atbalsta bataljona zemesargiem, kā arī profesionāla dienesta karavīriem. Vakar mācības iesākās ar amfībijām ūdens šķēršļu pārvarēšana. Pārvarējām Daugavu, pēc tam mācības turpinājās Madlienas pagastā. Lauku kaujas iemaņas, un šodien noslēdzam mācības personāla transportēšanu ar gaisa kuģi. Mēs apgūstam šodien gaisa kuģi iekāpšanu un izkāpšanu, kā arī norisinās pats lidojums. Ir liels gandarījums, jo zemesargi, kā arī profesionāli dienesta karavīri paveikuši lielu darbu, apgūši daudz jaunas tēmas.